Re, viss ēters ir te! Dziedātāja Elze Rozentāla un ģitārists Kaspars Zemītis kopīgas koncertprogrammas veido kopš pagājušā gada pavasara. Programma Tas vakars Dzintara koncertzāles Ziemassvētku festivālā tapusi īpaši adventus un svētku laikam. Skaņdarbu izvēle balstīta izjūtās un programmā iekļautas dažādu tautu Ziemassvētku dziesmas, arī mākslinieku oriģināla mūzika. Mēs ar Elziņu vienojāmies, skatīsimies uz to tā kā pilnīgi no jauna, tā kā mazi bērni. Skatās, ok, gribās kādu tradicionālu dziesmu, man gribējās. Ir jāsamiksē mazliet, ir kaut kas pazīstams, ko visiem var padzerēt līdzi, bet arī kaut ko publikai jaunu parādīt. Un šajā gadījumā, piemēram, tas bija Stabulnieka mešs, kas noteikti nav dzirdēts dziesmu, vai ne? Vējās Līdzās tādiem ikgadējiem Ziemassvētku hitiem kā Zvaniņš skan un Klusa nakts Svēta nakts, kā pārsteigums koncertā izskanēja Astora pie Collas Ave Maria. Kā atzina abi mākslinieki, mūziķiem šis ir īpašs Ziemassvētku laiks. Uzstāšanās kopā ir kā lieliski iespēja attālināties no gada nogales radītām ikdienas sadzīves rūpēm. Zinu, ka ne visiem maniem kolēģiem, jo sevišķi tiem, kas ikdienā strādā lielākos sastāvos, šis ir pasmaks laiks. Man bagāžs bija ārkārtīgi skumi. Es biju tiešām nelaimīgi, jo būt uz skatuves un dziedāt, tas ir tas, kas es esmu. Ziemassvētku festivāls Dzintara koncertzālē apmeklētājs gaidīs arī koncertos gada nogalē, bet tā noslēgums ar Latvijas radio kora programmu Pareizticīgo lūkšanas un dziedājumu izskanēs 7. janvārī. Līga Gaigala un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.